Vācbaltiešu jurista, literāta un izdevēja Ulriha Brīvkunga fon Šlipenbaha grāmata Gleznaini ceļojumi pa Kurzemi klajā nāca 1809. Gadā vācu valodā. Izdevums ir unikāls, jo tik plaša un vēsturiska apraksta par tā laika Kurzemi nav. Nu, izdevums pieejams arī latviešu valodā. Stāsta Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Grāmata top tajā laikā, kad Šlipenbahs dzīvo šeit, Aizputē. Mēs esam Šlipenbaha muižā, Amalienburgā. Tagad es saimnieko Marta Gailera ģimeni. Vietējie šo namu vairāk atcerās, tāpēc, ka šeit ir bijusi banka jau kopš brīvvalsts laikiem. Bet 19. Gadsimta sākumā te dzīvoja vācbaltiešu dzejnieks, rakstnieks un izdevējs Ulrichs Brīvkungs von Šlipenbahs. Viņa dzimtā vieta ir Dižvormsātes muiža, tagadējā Kuldīgas novadā. Viņš bija Kurzemes patriots, un laikā, kad visā Eiropā bija ceļojumu aprakstu zelta laikmets, un vācbaltieši galvenokārt savus iespaidus aprakstīja par ceļojumiem uz tādām ārvalstīm, kā Francija, Dānija, Portugāle, Krievija, Spānija un citām, Šlipenbahs aicināja izzināt savu tēvzemi 1809. Gadā, izdodot grāmatu Gleznaini ceļojumi pa Kurzemi. Ulrichs Šlipenbahs ir pirmais novadpētnieks Kurzemē, ja, kas būtībā tā ir dokumentējis Kurzemes muižas, pilsētas un aprakstījis, kā tas ir bijis tajā laikā, kas viņam ir bijis svarīgi. Grāmatu izdot latviski, lai to varētu izlasīt arī mūsdienu cilvēks, Aizputē esošo starpnozaru mākslas grupu Serde rosināja piļu un muižu eksperts, būvu arheologs Juris Zviedrāns. Darbs pie tās ildes vairāk nekā 3 gadus. Grāmatā iekļauto dzeju tulkojas Arturs Hansons, savukārt poētiskā valodā uzrakstīto tekstu vēsturnieks Agris Dzenis. Ne visi grāmatā minētie vēsturiskie fakti ir precīzi, jo tolaik vēl nebija tik pamatīgi izpētīti, atzīst Agris Dzenis. Šim laikabiedra redzējumam arī ir vislielākā vērtība, jo daudz kas no tā, ko viņš ir aprakstījis, nav saglabājies līdz mūsdienām. Ne šie parki, ne mākslas priekšmetu kolekcijas Jelgavā, ko viņš apraksta samērā detalizēti. Kurzemē savstarpējās attiecības, tādi saimnieciskie objekti kā viesu nami, krogi, fabrikas. Signe Pucene atzīst, ka arī paši cenšies nokļūt pieminētajās vietās. Tieši tēlainā valoda ar nelielu ironijas un humora devu, ļaujot vislabāk iztēloties, kāda tolaik bijusi sadzīve. Par pilsētas sevišķajām vietām man ir maz ko teikt, un pie tām noteikti jāpieskaita ielu dubļi, kas kvantitātē un kvalitātē šeit varbūt pārspēj pat pasaules slavinās Parīzes ielu dubļus. Nu, ko domā salīdzināt Aizputē ar Parīzi arī ir brīnišķīgi. kaut vai dubļu ziņā, jā. Pēc Šlipenbaha aprakstītā iespējams izdalīt 3 maršrutus. Krājumā ir ziņas par 31 muižu, 6 pilsētām un miestiem. Ieva Benefelde, Lants Peršovičs, Skrundas televīzija.